ieradies no zvaigznītes un bija ļoti mazs. Bet mūsu bērbīte sēž tur, viņš ir tas brīnumiņš, jā, jūs viņam, jā, viņam. Un tev, jā, kaut kāds 5 sekundes nogaidam, tad aiziet galvas. Šajā raidījuma aizkulisēs epizodē ielūkosimies, kā Valmieras teātrī top izrāde smieklu sasaukšanās, kas skatītāju vērtējumam tiks nodota nākamnedēļ. Iestudējumi pamatā ir mūziķa Renāra Kaupera dziesmas bērniem sasaucis smieklus izklīdušus ar dzejnieces un rakstnieces Ineses Zanderes dzejoļiem. Vajadzēsies trasdien kopā šūroties un skriet un kā Saulai atkārt cilvēku. Atcerieties par vieglumu, tu līdz sāksiet staigāt, jā? Vieglu. Mēs ejam to pļavu. Un redzam dziļu. Kravu! Mēs ejam, pa kalniem un pa lejām, un mājās mēs nākam, un mammai stāstīt sākam. Mēs lejām pa ielu! Jau gadskārtējo reizi manās rokās ir nonācis radio vidzemes televīzijas, arī droši vien radio mikrofons. Un sāksim ar Uldi. Sveiks. Sveiks. Sveiki. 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 Un šodien mums būs pirmais jautājums no cilvēka no malas. Un kāds būs? Kā jūs jūtaties? O, nu, es domāju, ka sāksim ar Uldi tad. Sāksim, jā. Ļoti, ļoti labi. Jo ļoti, ļoti, ļoti labi noguruši. Jā, mazliet noguruši, bija gara diena, bija forša rīta mēģinājums, mēs ļoti daudz ko salikām pa vietām, teātra valodā sakot satīrijām, jā, satīrijām, smuki. Un bija laba caurlaide, vai ne? Jā. Man liekas, mums aizvien labāk. Nu, protams, pēc tam mēs atkal izrunājām, ka kas varētu būt vēl labāk, mēs uz to tiecamies. Nu, ja, es nezinu. O, sveiks, kā tev? Ļoti labi. Kas esat jūs veidīgais? Es esmu konfektus. Man ļoti garšo konfektus un es dažreiz pacienāju savus draugus un dažreiz nepacienāju. Kā man jūs esat konfektus? Klinta pastāstīs, kā viņi jūtās? Es jūtos fantastiski, Renāri. Tā, redz, ko Jāni, tu vienkārši vari visur pa biškīšam uzlaist visās vietās no aizmugures, kur tu redzi. Tu, jo viņa nav redzama, viņa nevienam netrauza, tikai neaizmeti man šito gabalu nepiemetin klāt. Jo šito te mēs bišu laikam atlauzām mūsu vainu, bet šitas, nu viņš ir vietā tagad, jā. Jo dabūja aizķērās kāja un pārnesot mēs viņu bišu atlauzām. Tā kā tas galvenais ir, te šitās vietas vienkārši pastiprini. Dekorācija ir milzīgs liels galds, 6x6 metri. Kurā ir iekšā paslēptas gan durvis, gan trepes, gan milzīgi liels saules. Es viņu sauc pa sauli, bet laikam spogulis. Melnais caurums, jā. Tas viss jau ir tā kā vairāk vai mazāk gatavs. Tā lielākā problēma, kas ir palikusi, ir atrisināt, lai tas izrādes laikā viss viegli paceļās, lai to viegli var nostiprināt, pacelt, lai aktieris to var izmantot, nedomājot par to, kā tas turās, bet tas turās. Trepes mēs jau redzējām, es varētu mēģināt pacelt bišķi durvis tagad uz brīdi, bet viņas arī nav atrisināts, lai viņas turētos. Tas viss ir jāatrisina. Un par durvīm vēl jāvar arī iziet cauri, protams, ir.
Pagaidām tas viss turās kaut kā. Līdz rītdien 11. Tam būtu jāturās jau ļoti tuvu līdzīgi tā, ka tas būs izrādē. Jā, tu varēsi ielīst iekšā un tad mēs izvilks mani, tu varēsi izkāpt ārā, jā. Tur turien, jā. Būs aktieri, jā? Aktieriem biedri. Jā. Vēl nav atvilkt, ne rokturīs pielikts. Viņa ir sarežģīta, tāpēc, ka nav nekas leņķos. Viss ir šķīps, un tas ļoti sarežģī. Un otra lieta sarežģī, par ko jūs arī iepriekš esmu runājis, tas, ka mums nav telpas, kur mēs varam samontēt. Tā, kad man to galvenieks satais pusi pie sevis, metnātais pie sevis, tad mēs to neredzam kopā. Un tādas sīkumas, kā tagad visās pacelšanas, mēs nevaram izmēģināt pirms tiekam uz skatuves, ja mums nav telpas. Ja mums būtu bijusi telpa, kur mēs to laicīgi samontējam kopā, tad būtu mums daudz vieglāk, mums iespējams viss jau būtu bijis kārtībā. Bet mēs šodien pirmdien brīvdiena, piekdien mēs to samontējām, un tad mēs līdz šodienai gaidījām, lai mēs varētu tikt uz skatuves un strādāt pie tādām sīkumiem, kuras mēs nevaram nu, izdarīt detaļām, jo viss vajag salikt kopā tagad. Bija mazs, bet pasaule tev nebija par lielu. Kā tu tur jūties tajā atvilknē? Man ļoti patīk atvilkne. Man ļoti patīk, ka ir atvilkne. Pasam skatu arī. Aha, atvilkne. Vienmēr sakot, ja cik ilgi tu pavadi atvilknē? Atvilknē. Teiksim, bērnībā man likās, ka vislabākā vieta, kur paslēpties, ir tiešām tā kā, ja grieztos ir kaut kāds caurums vai plaukts, un tad tu var tādā ielīst, nu tā kā tādā alā, nu tā kā kurmelā, un tur tā atvilknē ir tā kā kurmelā, un tur var reāli iekārtot, nu tur vienā stūrī man ir virtuves stūrīts, otrā tā kā guļamistabas esmu iekārtojies. Man visādi mūzikas instrumenti arī ir. Renārs man ir uzdāvinājis dažādas mūzikas instrumentus, kuras, jā, tur mēs esam viņus iekārtojuši visi. Un, tas tev ir super, tu esi vienkārši tā kā uz skatuves, tas teātri izrādē, bet būtībā tu man, mums ir mums ir savs. Visu ziņu, ka tu esi, jo tas esi ieliks. Un tad es dzirdu, ka viņi otrajā stāvā, viņi dimdina un spēlē instrumentus, un tad es gribu viņiem pievienoties. Ļoti patīk, ka mēs ar Goronu esam integrējot arī visā tajai skatuves būšanām. Un vakar vai aizvakar par to runāju, ka patiesībā liels izaicinājums, jo mēs visi nepārtraukti esam uz skatuves. Jo izrādē ir kā, nu labi, kāda man pieredze, nu tur uznāk, aiziet uz kafēniņas, padzer tē, amā vēl 20 minūtes, viss iziešu nospēlēs. Tagad mēs esam nepārtraukti uz skatuves visu laiku un jā, forša pieredze. Šī izrāde ir īpaši bērniem, lai tas bērns sajūt, ka tas ir viņam. Un tas vecāks skatās un domā, aha, es redzu savādāk, kā mans bērns to redz. Un man ir interesanti, man ir svarīgi uzzināt, ko tas bērns ir sapratis. Un es ar viņu runāju pēc izrādes. Nu, bet jā, izrāde bērniem, jo nu, viņi ir īpaši mūsu dzīvēs. Tāpēc ir arī nu, šis īpašais viņiem. Man pat vienu brīdi likās, ka lielajiem nešaubīgi patiks par mazajiem. Vispār ļoti grūti saprast, kas mazajiem šodien patīk, vai ne?
Nu, bet no tā jau nevajag baidīties. Mēs vienkārši darām pēc labākajiem nodomiem. Mēs domājam, ka tā varētu viņiem patikt, ka tas varētu viņus uzrunāt konkrētu vecumu grupu. Nu, mēs arī uz saviem bērniem esam, ļoti, vai ne, pamēģinājuši, lasījuši pasakas un kā reaģē. Un es biju tāds diezgan trauksmains sākumā. Atceries, kad parādījās šie četri stāsti. Teiksim, par to vientuļā tēta stāstu, es biju tāds, es vēl zvanīju Inesei vienreiz, un es saku, Ines, tiešām, jā, viņš tāds baigi, tāds spocīgs, tāds, es nezinu, un es savam mazākajam mazliet tā kā baidījos lasīt, bet tad es nolasīju viņš tā, mā, ok, tā kā nav ko satraukties, bērni ir lieli gudrinieki, un viņi daudz zina par dzīvi, un Tas, ka mēs reizēm varbūt mēģinām viņus tā kā kaut kā tā ļoti tā pūkaini viņiem to pasauli rādīt. Nē, viņi reāli cilvēki, reāli uztver lietas. Forši. Ir kāda, nezinu, kāda epizode, kāda vieta, kur jūs sajūtieties, hei, jā, tas ir riktīgi kā bērnībā. Man bērnībā bija tā, ka mēs bērndārzā nācām omanieši, tad mēs visi spriedām, tā kā, ja omanieši ienāks manā dzīvoklī, tad manā istabā, tad es liekšu no skapja virsū, nē, vislabāk ir vietuvē, paņem divas panas, un ja nāk, tad sist viņiem. Un šitā tā bērnības tā atļaušanās un sapņošana un uzdrīkstēšanās, viņi ir pilnīgi savādāk nekā pieaugušam cilvēkam. Un to palīdz šie stāsti. Jā, Uldi varbūt ir kaut kas piebilstams. Par ko? Par bērnību. Es atceros vienu superīgu spēli Gurķi. Nu, gandrīz mēs atcerējāmies, bet mēs beigās novienojāmies. Ļoti forša spēle. Man liekas, vajadzētu arī pamēģināt kājiņas paspēlēt. Pauli? Pauli, bijām bērndārzā un tur bija tādi gari koki, kas izskatās tā kā magnēti un tas mans mazais puisis, viņš tā pienāk klāt un saka tā, saliekam tos magnētus tā kopā, es tā paņemu un tā saku viņam, tas taču koks ir, viņš man tā vajag iztēloties. Mēs satikām bērnus, mēs spēlējām spēles ar viņiem, zīmējām, dziedājām kopā ar viņiem un iegājām tajā atmosfērā, iegājām tajās sajūtās, kā ir būt bērnam, kā ir tā kā, nu, bija ļoti forši. Es domāju, tā bija laba pieredze, tas bija tas, kas mums, manuprāt, tas bija vajadzīgs, lai taisīt šo izrādi. Katra vieta ir speciāli kāda no Ines Anders stāstiem. Tur ir galdam ir atvilkne, kurā norisinās viens stāsts par Kreica kungu. Tad tur ir tā kā dzīvojumā māja vai dzīvokļu māja, kurā dzīvo vientuļais tēvs ar trepēm. Un tad ir valdēšas vietiņas. Katram stāstam ir sava vietiņa, sava atvilknīte, sava lūciņa, vai kā lai mēs to nosaucam. Tā ideja sākās ar to, ka es gribēju uztaisīt tā kā garāžu ar darbnīcas galdu, kur tu vari radīt ko no visādām sadzīves lietām, no sadzīveskām lietām. Un tad ir palicis it kā galds. It kā darba galds, uz kura tiek izspēlēti visādi notikumu situācijas stāsti. Un paši aktieri ir tādās krāsu pleķīšos ietērti un kā tādi krāsu pleķi, kas ir palikuši uz darba galdu un atdzīvojās tēlos situācijās. Mazs bērns noskatās šādu te izrādi un šie stāsti viņi ir visdažādāk, un viņi nekrāso pasauli labu vai sliktu, viņi rāda dzīvi, kāda ir, un bērns tad arī no tās dzīves, kāda viņi ir, viņš uztver viņu, pat kā, nu, mēs mēģinām saprast, kā bērnam, kā viņš varētu uztvert
notikums, kas notiek dzīvē. Un lai tas nav tā kā, oh, tas ir slikti vai labi, bet vienkārši atļauties piedzīvot dzīvi, un tāpēc mēs esam raibi. Jo... Protams, mēs nekonkurējam ar Disney mūteni, kur ir visu laiku kaut kādi apžilbinoši salūti un tā. Nu. Mēs tomēr spēlējam teātri, un tas teatrālisms ir svarīgāks. Un tā kā spēles moments mēs spēlējamies un radam kaut ko uz vietas. Tur kaķi savi kāds pēdiņas, bet gājums vēl tā juiksītas, tur dzeguze dāco putītes un spēlējas vijolītes. Tā, Ingus! Uldis! Mārtiņš! Uldis! Stop! Pastāvētiet, kā jūs nonācāt tieši līdz šīm spēlēm? Jūs pirms, pirms izrādes vispār... Pirms... Nu jā, teros, nu kā es liekot to dramatizējumu, tad te vajag spēle, te vajag spēle. Un tad es saliku kaut kādas savas, un tad viņiem bija... Viņiem tur bija visa vasara, ko domāt. Ja mēs sākām vasaras sākumu. Mm-hmm. Mēs gurķus neatcerējāmies. Mēs neatcerējos, bet vispār ir atcerējos. Mēs noteikums kā, un tad uzaus atmiņā. Jā. Es nekad nebiju gurķus spēlējusi. Mm. Jā. Mm. Tu biji? Es biju, jā, bet es mēs nekad netāžījām pšššš pagalvā. Nu tas ir kāposti desiņās, tas ir mūsu. Šitas te pšššš, tas nav tā vienkārši. Tur bētā momentu pšššš, tas ir jaunums. Sēdu pēdī nākt, pie savas māmiņas. Tu viera vismas paļķītēs, un bija ļoti maz. Cik interesanti, es domāju, pirmā dziesma, kas tapa no šī albuma, bija par brīnumu bēbīti ar Mākonīšu matiem. Un tas bija veltījums mūsu mazajam puisītim Āronam, kurš piedzima Valmierā. Un tad, kad viņam bija pusgadiņš, mēs ar Agnes bijām virtuvē, un man bija ukulele, un mēs spēlējām un skatījāmies Ineses Zanderes grāmatiņu, brīnumu bēbīšu gads, un tā radās šī pirmā dziesmiņa. Un tad tālāk jau pārējās un albums, un redz, cik forši, ka tas atgriežas Valmierā. Man tiešām milzīgs prieks, ka tās dziesmas dzīvo un skan, un tagad teātrī. Juhu! Mēs ar Goranu atbraucām. Šķiet, ka maijā vai jūnijas sākumā mēs atbraucām, jā, un tad mēs tā kā iepazināmies, tad mēs paspēlējām tās dziesmas, sākām meklēt formu, kā mēs tās dziesmas varētu spēlēt, jo nu, no vienas puses mums tika uzstādījums rock grupa, no otras puses mums ir tomēr sava varēšana, un tad mums tas viss ir jāsalāgo, un tad mēs nonācām līdz tādam dabīgam veidojumam, kas faktiski rodās uz skatuves, ko mēs gribam pirmās dziesmas laikā parādīt. Tas ir tas, ka faktiski tā arī notika pirmajā mēģinājumā, uz galda bija daudz instrumenti, un mēs tagad sākam spēlēt tās dziesmas, un viss kaut ko paņem, pakrat. A, nē, es šito negribu. Tā, es kaut ko te papūtīšu. Nē, labi, dodiet kontrabās. Bum, bum, un kaut kā tā viņas arī radās. Rokgrupa ļoti vienkārši skatījāmies daudz un dažādas pasaules roka klasikas. Un vienu dienu pie kafijas, te patlējā kafēnīcā, dzīma rokgrupa kāposti ar desiņām. Un mēs varam ātri tā, kāposti ar desiņām, vienā panā bija. Kāposti ar desiņām, skābi pasmaidīja. Desiņas ar kāpostiem, zobojās un smējās. Desiņas ar kāpostiem, beigās aprecējās. Sveika dzīve, priecīgā, smaržīgā un taukā. Desiņas ar kāpostiem, lēc no panas laukā. Nu jā, un dažādi mākslinieki jā. No dažādām frontēm ir salasījušies šajā grupējumā, un te es domāju, ka nevar nekas neizdoties. Te katrs, neskaitam gadu pieredzi, un katrs un, gabals ir hits. Un tekstos, tas, ko mēs vēl... tekstos mēs izmantojam tikai Ineses Zanderes dzeju. Dziesma autors arī ir izrādē. Jā. Jā. Un mums ir arī čelists. Jā, un kontrabasists. Un vēl viens kontrabasists. Kontrabasists.
Sveiki, ģitārists. Viss kaut kas. Putē sekcija. Mums ir vēl viens, mums ir vēl viens dalībnieks, kurš šodien nav ieradies. Vienkārši ir divi vēl nav. Vienkārši tur jūs neredzat aizmugurē, tur ir zāle, bet tur šobrīd notiek ļoti aktīvi vēl pēdējie metri mēģinājumi slīpēt to, lai tas... Un viens dalībnieks vēl Rīgā. Un viens ir Rīgā. Mm-hmm. Jā. Mm-hmm. Nu, tas īsumā par kāpostu un desiņiem. Kā jūs izkopāt klubu dēlīšu tekstu? To veļas dēlīšu, jā, tas ir... Tas ir grūti, tā ir ritma sekcija. Un, tas nav tika, zāģis, kāpēc tas nav zāģis? Vai, teiksim, skrūgries, bet tas ir tieši kāpēc tā? Tādēļ, ka es ļoti mīlēju elektronisko mūziku, bet tad man Ansālums teica, ka man no elektroniskās mūzikas var atgriezties pie saknēm. Mm-hmm. Un tad arī man vienkārši iedeva koka dēli un mazāku koka dēli. Un es nolēmu, ka viņi satiekoties ar brīnišķu skaņu. Nu, dabiska skaņa. Bet mēs ļoti gaidīsim pirmizrādes ballīti, kur Mārtiņš atgriezīsies kā elektroniķis. Jā. Elektriķis. Šodien tika sarunāts, ka būs super ballīti, super prezentācija ar DJ-u. DJ Mārtiņs. Martin Mayer. Mārtiņs Kusen. Kā vai cenāks izrāt? Nu, tas ir Uldim. Tas ir Uldim, jā. Nu, lai redzētu kāpostu un desiņu otro publisko koncertu. Otro atnākšanu. Jā, es pievienojos Uldim, pievienojos pilnībā. Es teiktu, lai piedzīvotu foršas stāstus, lai aizrautos, lai aizmirstos, lai pasmietos, lai kaut ko sirsniņā sajustu. Un tāds priecīgs, viegli apgarots, tad dotos tālāk dzīvē. Jā, un es savukārt varu teikt, lai uzzinātu, cik forši ir dzejoļi, cik forši ir spēlēt spēles, cik forši ir būt priecīgam, mm-hmm. jo dzīves jēga ir būt priecīgam. Tā kā, lai es sevi iepriecinātu, tāpēc jānāk uz izrādi. Mm-hmm. Mm-hmm. Lai atcerētos. Jā, tieši lai atcerētos to. Bērnību varbūt. Nē, ka pasaule ir nepārtraukts atklājums un tas aizmirstās. Tas izrādē tieši palīdz. Nu, varbūt arī, lai nedaudz atgrieztos tādā bērna prātā, jo mēs esam ļoti nopietni ikdienā. Nu, atklāšanas tā, tas, ka pasaule atklājas kā brīnums, ka katrs solis, katrs nākamais solis ir brīnums un piedzīvojums. Jā. Kapusten mit Wursten! 1, 2, 3, 4! Tas būs after partijā, tātad droši dodaties uz pirmizrādi 26. septembris un arī pārējās izrādes. Un ar jums kopā šodien kāposti ar desiņām! Atā!